Labrīt, makšķernieki! Ja jums liekas, ka ir jauns rīts pienācis un mēs guļam, tad tas neko nenozīmē, jo mēs šodien dodamies atkal uz jaunām sacensībām, kas ir BAM līga, privātās iniciatīvas sacensības. Ļoti labi, mēs uzskatām, ka tas ir ļoti laba vieta, kur sagatavoties Latvijas čempionātu posmiem street fishingā, jo posmi ir daudz, pārklājās arī pilsētām. Latvijas čempioni mums ir Rīga un Jelgava. BAMā ir pat vairākas pilsētas. Mārka, izstāst, kurās pilsētās BAMā ir? BAMā ir Rīga, Jelgava, Jūrmalā un Ogre, lai būtu daudz un dažādas vietas, kur trenēties. Kur trenēties, jā. Tā kā braucam skatīties, nedaudz ieskatis uztaisīšu par šīm sacensībām, lai jaunajiem, kas censmaņiem, kas gribētu piedalīties sacensībās, šī ir ļoti laba vieta, kur uzsākt. Gaida street fishingā. Labrīt! Labrīt! Svēta vieta! Top kastīte, es jau saku, Galvenais maistomēns, rekord stikerīt kādu paņem. Betānu. Vajag grūdas skočs notarās. Arī tā, darba instrumenti. 4 mums daudz. Vat pēdējās 5 minūtēs izcelt uzvaru. Es varu paņemt šito, ja Labi. Jā, man jau patīk tiem vinteļiem. Joprojām ir tas kaldies kāni. Tas komplekts ir leģendārs. Ar ņolakrai gan viss, Es atceros, jā. Tas stāstīja, ka tu tagad tik kādi. Tā mazliet paiesim cauri noteikumiem, īpaši jaunajai paaudzei U18. Šķērsojiet ielas tur, kur tas ir atļauts, neskrēdat pa brauktuvēm, jo te jau no rīta gandrīz ekscesi notika, ka jaunieši malc pāri salu tiltam, mašīnas brauc, tas beigsies bēdīgi. Tā ziltiņa, es domāju, nav tik ļoti vērta, lai riskētu kādai mašīnai uz kapotu trāpot. Esam uzmanīgi pārvietojoties, tīpaši, kur ir mašīnas, brauktuvas un viss notiek. Nākošais, kas ir jaunums šogad, 8:30 ir starts un nav vairs dots laiks iešanai, kad, teiksim, copas sākās 9. 8:30 ir starts un jūs uzreiz varat sākt ķert zivis kaut vai tepat jebkur. Finišs ir domāts 16:00. Tas ir brīdis, kad jums šeit visiem ir jābūt, teiksim, šinī laukumā. Vai labi, tepat blakus kaut kur zālītē. 16:00 ir jābūt šeit. Sanāk tā, ka jūs varat copēt līdz 15:55 tepat krastā, un 5 minūtes atnāk līdz šejienai. Ja jūs esat kaut kur tālu aizgājuši prom, es nezinu, AB Dambis Zunda, te rēķināt, ka jums tur 30, 40, 50 minūtes ir jānāk uz šejienu, attiecīgi jūs mazāk copēsiet. Vēl viena lieta, lai tiesnesim mazāk vieglāk, noķeram zivi, nobildējam, kad mēs ievadam centimetrus, noapaļojam uzreiz uz augšu. Teiksim, asarīts 20,2 centimetri, mēs viņu ievadam uzreiz kā 21 centimetri. Jo vienkārši tad ir mazāk tās korekcijas jātaisa. Asaris ieskaitā iet no 15 centimetriem. Bildējam tā, ka var redzēt zivs kreiso sānu uz lentes, to es arī čatā, piemēru rādīju. Un, lai tur mazāk to zivu mocītu, viņi var pieturēt ar pirkstu ar 2, bet nevar būt tā, ka tu vienkārši zivi uzliec virsū plaukstu, un viņi, teiksim, redz tur galvu vast. To uzreiz neieskaitīs, nepieņems. Pirmais posms atklāts. Start! Visiem veiksmi, neatsakas. Jūs jau zinat šito visu.
mēs mierīgi, bez stresa. Aiziesim, tad prāt. Visu saraktēsim. Riet nevar. Jā. Čau visiem. Pirmais posms Bam Street Fishing līgā ir atklāts. Kas nav ieradies vai uz pirmo posmu nav ticis, neuztraucies, jo pa gadu būs veseli 7 posmi un gada kopvērtējumā tiek skaitīti 5 labākie posmi. Attiecīgi 2 var nebūt vai 2 var nesanākt. Tā kā tu vēl neesi neko palaids garām, tu vēl vari tikt uz nākošo posmu 10. maijā vai, teiksim, sāktu 1. jūniju Jūrmalā. Visi tavās rokās. Neasaks? Neasaks. Nu, ķerās? Pagaidām nekas, bet ir cerības. Nu jā, dosimies tālāk tagad. Nu, turās. Neasaks jums, nu, ko es varu pateikt? Paldies. Cik liela? Šitāds būtu mērā? Nebūtu mērā? Tā jau nav baigā bēda, vai ne? Es domāju, tu esi pirmais, varbūt, kam zivs ir pieķērusies šodien. Nezini? Es domāju. Kā ķerās? Asar noķēri? Skaties, ko noķeram. Paņem svinēt, mutītam. Bet šitas jau skaitās, gliemežu mērs. Nu? Neko jau neteica, ka gliemežu nedrīkst mērīt. Sūt iekšā, bonus. Bonus. Jā. Kā ķerās? Nulle? Jā. Neiet. Sveiki. Kā ķerās? U18, 3. vieta, Samanta Freivalda. Aplausus, meiteni vēl pie tām 48 jauniešu konkurence. 3. vieta un kopā noķēra garums saskaitot 129 cm asarīšos. Tu prom nemūc, turpat arī paliec pie banera kāda bilde. 2. vieta, Roberts Matvējevs, 137 cm. Aplausi. Uzsēdās Jurģim uz astes un vai kaut kas arī sanāca. Jaunieši, jūs, kad redzat, jūs nebaidāties, jūs varat krutajiem ceļiem liekt uz astes un sakot un apurpt un pat varbūt noķert vairāk nekā krutie lielie džeki. Un ko? 1. posma U18 uzvarētājs Andris Ieviņš. Bārtoļa kungs man teica, vai to pa placu no viņa paklopēja, ka es labi visu izdarīju. Un ko aplausu U18 pirmajam trīniekam šogad? Nu, un vēsturīgais 21 cm asaris, kurš atnesa uzvaru, tika noķerts 9:41. Sveicam Andi Freivaldu. Esi atklādās. Tā kā 50 minūtes ātrāka noķeršana tevi ierindo uzvarētāja statusā tautas klasē.
Meita medaļās, tēvs medaļās, bīstama kombinācija. Un pirmā posma uzvarētājs Jānis Grunbergs, 429 centimetri. Nekā saka. Nu ko, aplausi sporta grupas ieskaits pirmās divīzijas uzvarētājiem un jebkurā gadījumā trīniekam. Nu, ka kobilda. Visi salien kopā. Un tad jau tiksimies nākošajā posmā 10. maijā Jelgavā.